Re, viss ēters ir te! Galerijā istaba rit pēdējie izstādes iekārtošanas darbi. Šajos akvareļos ir tēli no Dēls teātrī topošās izrādes Pavasaris. Igauņu rakstnieks Oskars Lucis tos apraksta kā 19. Gadsimta provinces iedzīvotājs un tērpu mākslinieca Ilze Vītoliņa tos ietērp žaketēs, kleitās un skolas formās, jo stāsts notiek tā laika skolā. Spētīju, kādas ir skolas formas Krievijā tā laikā. Nu, viņas varbūt nav tā kā ļoti autentiskas, bet nu tū tam kāds varētu būt. Un darbība norisinās vesela mācību gada ietvaros, līdz ar to viņiem ir gan rudens, gan ziema, gan pavasars, tā kā tas mācību gads tiek izdzīvots tā laikā. Ilze Vītoliņa ir zināma arī kā animācijas filmu un grāmatu mākslinieca. Tomēr visplašākais viņas ieguldījums ir tieši teātra mākslā. Viņa ir radījusi kostīmus vairāk nekā 200 iestudējumiem. Lugā jau nav aprakstīts, kādi viņi izskatās. Tur nav neviens teikums par to lielākoties, kas kuram ir mugurā. Tā kā tanī brīdī tu it kā sāc no baltas lapas. Un tā liekas, ka tad, kad ir uzzīmēts, ka, protams, tā tam ir jābūt, bet lasot jau nav nekā. Un tad es izdomāju vispār, ka tās, pieņemsim, tās varētu pat nebūt, piemēram, skolas formas. Tad tas jau, ka viņiem vispār ir skolas formas, jau ir tā kā mans pienesums. Latvijas izstāžu vidē šī ir reta reize, kad vēl pirms pirmizrādes, kā atsevišķi mākslas darbi tiek eksponētas starp skices. Un kā atklāja izstādes rīkotāji, šī ir sava veida ieskaņas ekspozīcija apjomīgai skiču un gatavo tērpu izstādē nākamā gada nogalē. Ar Ilzi runājot, mums šķita, varbūt tagad jau vajag sākt un sākt skatīties caur šiem arhīviem un kaut ko celt ārā, bet man šķiet, ka tas bija tiešām forši, ka varēja kaut ko tādu svaigu un aktuālu šobrīd Ilzē izcelt un parādīt un arī pašiem priekš sevi saprast, kā tad tas izskatās pasniegts izstādes formātā. Pavasara pirmizrāde Dēls teātrī gaidāma nākamā gada 12. Janvārī. Savukārt Ilzes Vītoliņas skiču izstāde istabā būs skatām līdz 7. janvārī. Jānis Lācis, Normans Pavlovskis, Latvijas televīzija.